Jūsu ierīcē nepieciešams remonts? Mēs piedāvājam bezmaksas diagnostiku. Mēs paņemam un piegādājam tieši pie jūsu durvīm bez zvaniem vai braukšanas. Pirms remonta nosūtām piedāvājumu un turpinām tikai ar jūsu apstiprinājumu. Vienkārši pārskatāmi un profesionāli. Saite aprakstā. 1 solis sagatavošanās. Pirms sākt pārliecinieties, ka jums ir visi nepieciešamie rīki – skrūvgriezis, jauns cietais disks, SD aizsardzība un datu pārneses kabelis. Ir ieteicams izveidot datu dublējumu, lai nezaudētu svarīgu informāciju. 2. solis – datora izslēgšana. Izslēdziet Surface laptop Go un atvienojiet to no elektrības. Pārliecinieties, ka tas ir pilnīgi izslēgts, lai izvairītos no iespējamiem bojājumiem. 3. solis – aizsargājiet sevi. Izmantojiet SD aproci, lai novērstu statisko elektrību, kas varētu sabojāt datora komponentus. 4. solis – atveriet datora korpusu. Izmantojot skrūvgriezi, uzmanīgi noņemiet skrūves no aizmugures paneļa. Esiet uzmanīgi, lai nesabojātu korpusu un neiznīcinātu skrūves. 5. solis – noņemiet veco cieto disku. Atrast cieto disku iekšējā struktūrā un uzmanīgi noņemiet to. Ja nepieciešams, atvienojiet kabeļus, kas savieno disku ar datoru. 6. solis – ievietojiet jauno cieto disku. Pievienojiet jauno cieto disku vietā, kur iepriekš bija vecais, un uzmanīgi pieslēdziet visus kabeļus. Pārliecinieties, ka viss ir droši nostiprināts. 7. solis – aizveriet datora korpusu. Pēc tam, kad jauns cietais disks ir uzstādīts, uzmanīgi pievienojiet aizmugures paneli un nostipriniet to ar skrūvēm. 8. solis – datu instalēšana. Ieslēdziet datoru un ievietojiet operētāja sistēmas instalācijas datu nesēju, USB vai DVD. Sekojiet ekrānā redzamajiem norādījumiem, lai instalētu operētāja sistēmu uz jaunā diska. 9. solis – bezmaksas diagnostika. Ja neesat pārliecināts, ka problēma ir saistīta ar cieto disku, varat izmantot bezmaksas diagnostikas pakalpojumu, ko piedāvā daudzi servisi. Tas palīdzēs noteikt, vai ir nepieciešama diska maiņa. 10. solis – pakalpojumi pie durvīm. Ja nevēlaties veikt remontu paši, daudz uzņēmumu piedāvā iespēju pieaicināt speciālistu uz mājām. Tas ir ērti un ļauj ātri atrisināt problēmas bez liekas piepūles. 11. solis – piedāvājums pirms remonta. Pirms jebkura remonta ir ieteicams saņemt piedāvājumu no servisa. Tas ļaus saprast, kādas izmaksas varētu būt un vai ir cita iespēja, kā uzlabot datora veiktspēju. Jūsu ierīcē nepieciešams remonts? Mēs piedāvājam bezmaksas diagnostiku. Mēs paņemam un piegādājam tieši pie jūsu durvīm bez zvaniem vai braukšanas. Pirms remonta nosūtām piedāvājumu un turpinām tikai ar jūsu apstiprinājumu. Vienkārši pārskatāmi un profesionāli. Saite aprakstā.